ir vairākās kārtās. Pirmā kārta ir avārijas bedres, nu, tās, kuras ir tiešām bīstamākas. Ja? Un tās jau īstenībā ir, viņas jau pat ziemas laikās tiek aizdarītas ar tādiem līdzekļiem, kas īstenībā, nu, ziemā nevar kārtīgi bedrīt aiztaisīt, ja, jo temperatūra to tehnoloģiski neļauj, ja, bet tad viņi aiztais ar tādu, nu, pagaidu risinājumu, un tad pēc tam pavasarī vai tā, kad temperatūra ir atbilstoša, tu var aiztaisīt viņu kārtīgāk, ja, bet faktiski tas notiek, es pat teiktu, visu cauru vasaru šī te bedrīšu lāpīšana, sākumā tādas bīstamākas, tad ar tad mazāk bīstamas. Un tad nākamais ir tas, ka mēs esam šovasar iecerējuši 35 miljonu apjomā, nevis lāpīt bedrītes, bet, šo, bet tur, kur ir sagums, faktiski, nu, tur pat nav vērts vairs, tur bedrītes bedrītes, jā. Tad pilnībā nofrēzēt veco kārtu nost un uzklāt jaunu. Jā. Varbūt nosaucot kādu, nu, teiksim, tā rīdziniekiem visas problemātiskāko ielu, kur tas varētu nost. Jā, nu, tās ir tās ielas, kur daudzi janvārī pārsit riepas, biķernieki, jaunciema, šie te apļi, nu, tad mums mēģināsim ūmeņu gatavīs savest kārtībā. Nu, tur ir vairākas ielas, ap 40, ja nemaldos, ielām. Faktiski tas, kas bija paredzēts pagājušajā gadu vasarā asfaltēt, kuras dēļ, nu, visu tā satiksmes departamenta skandāla neizdevās, tā kā tie darbi, diemžēl, pabīdās pa gadu, bet, nu, labāk vēl nekā nekad.